Labdien! Tātad ekonomikas ministrija. Man šīs dienas tātad uzdevums ir pastāstīt varbūt par tādām pamatlietām. Jūs jau dzirdējāt dzīvokļu īpašnieku lēmumi un ka viņa iniciatīva ir ļoti būtiska. Bet dažkārt ir ļoti daudz jautājumu vispār, kāpēc dzīvokļu īpašniekiem daudzskaitli ir kaut kādi pienākumi, kāpēc tieši viņiem jāpieņem varbūt lēmumi. Un es, principā, par tādām pamatlietām mēģināšu tātad dot ieskatu, un, protams, pieskaroties arī pie tādiem jautājumiem, kas šajā webinārā ir tā kā aktualizējums un interesē cilvēkiem. Tātad mazliet arī tāds ievads, kā tad mēs nonākam līdz tiem dzīvokļu īpašnieku pienākumiem. Tātad pirmais ir dzīvokļu īpašums. Mēs iegādājamies dzīvokļu īpašumu, kļūstam par dzīvokļu īpašnieku. Un ko tad mēs iegādājamies? Tātad likums pasaka, ka tas ir atsevišķais īpašums plus kopīpašuma domājumā daļa, un šīs divas lietas nav atdalāmas. Tātad mēs nopērkam ne tikai savas atsevišķās, tā teikt, dzīvojamās telpas, bet mums pieder arī kopīpašuma domājumā daļa, par kuru tad sanāk mums arī ir jādomā un jālemj, jāplāno, un ko tad likums lielos vilcienos tā kā nosauc, kas ir šīs lietas. Pirmkārt, ārējās norobežojušās konstrukcijas, tās ir ārējās sienas, jumts, ārdurvis, un, ja ir balkoni, tad arī to norobežojušās konstrukcijas, un šeit uzreiz varu teikt, ka dažkārt ir diskusijas par to, ja man nav balkoni, bet mājas, piemēram, citiem dzīvokļiem ir balkoni, vai mana atbildība ir arī šo te balkonu ārējās norobežojušās konstrukcijas. Jā, tā ir jūsu visu kopīgā atbildība, jo šī te kopīpašuma daļa tātad nav kaut kā vēl sadalīt sīkāk, kuram par ko būtu tā kā jāatbild, bet tātad, ja arī jums nav balkons, jums par kopīgi jāatbild par mājas balkonu norobežojušām konstrukcijām. Nākamais ir koplietošanas telpas, bēniņi, kāpiņu telpas, pagrabu telpas, arī logi, durvis, un šeit arī tad jūs varat iedomāties, kad tātad jūsu atbildība nav tikai tās kāpņu telpas, durvis, kuras jūs tā kā katru dienu lietojat, bet ja ir vairākas kāpņu telpas, tas nozīmē, ka jūsu atbildība ir arī šīs te citas telpas. Šīs te arī citas telpas un durvis. Iekšējās slodzi nesošās konstrukcijas, tātad iekšpusē esošās sienas un kā redzat, arī šis te atsevišķais īpašums pilnībā nav tā bez nodalāms no kopīpašuma daļas, tātad atsevišķo īpašumu norobežās sienas arī ir kopīpašuma daļa. Starpstāv pārsagumi, šeit arī dažādi tātad slāņi, siltuma, skaņas, mitruma, izolācijas slāņi. Inženieru komunikācijas, it īpaši, ja jums ir centrāla apkurē, ūdens, tad, protams, un arī ventilācija, tad, protams, jūs tā kā bez tā nevarat iztikt, un arī šīs daļas jūsu dzīvoklim visā mājā ir kopīpašums. Tad palīgākas būves, ja tādas ir, kā arī zeme, ja mājai tāda pieder. Šādi tad mēs paskatāmies uz māju un saprotam, kad patiesībā tātad saskaitot mūsu katra domājumo daļu, kopīpašumu domājumo daļu, iegūstam vienu veselu un dzīvokļu īpašnieki vienā veselā ir dzīvojamās mājas īpašnieks. Tātad mums pieder viss, atskaitot tātad šīs te atsevišķās telpas, kas ir mūsu tas dzīvokļu īpašums, bet dzīvoklis, teiksim tā, jo īpašums tātad tās ir divas lietas, bet dzīvoklis tas jau būtu tikai tās atsevišķās telpas, kurās mēs dzīvojam. Un saprotot to, ka par jebkuru lietu, kas kādam pieder, kam ir īpašnieks, protams, viņam tad ir par to jārūpējas, jāatbild, un tad par dzīvokļu īpašnieku pienākumiem. To ir daudz, likums arī uzskaita, bet tātad šodien pieslēgsimies tātad piedalīties dzīvojamās mājas pārvaldīšanā, kas arī ir gana plašs. Tā kā nosaukums, jo zem tā tad arī varētu likt tādas lietas kā lēma pieņemšana, darījuma slēgšana, jo šeit tas atsevišķi tā kā nav uzskaitīts. Pilnu uzskaitījumu jūs varat paskatīties tātad dzīvokļu īpašuma likuma 10. pantā, bet mēs vairāk tātad par piedalīšanos pārvaldīšanā. Un ja jau par mājas pārvaldīšanu, tad īsi arī par to. Tātad, ja dzīvokļu īpašuma likums pasaka, kad būtu tā kā jāpiedalās,
Tad varbūt liekas arī, ka tas nav tā strikti vēl noteikts, ka nu, tieši īpašnieks to nodrošina pārvaldīšanu, bet tātad dzīvojamās mājas pārvaldīšanas likums, pie kura mēs tagad tā kā pieslēdzamies, jo tas tāds otrs lielais likums, kas paralēli arī jāskata, viņš tātad skaidri un gaiši pasaka, ka pirmkārt tātad dzīvojamās mājas īpašnieka pienākums ir nodrošināt pārvaldīšanu. Tātad šeit arī izcelts, ka lēmuma pieņemšana darījuma slēgšana ir tieši tā kā viņa tas uzdevums. Un tad, kad mēs lemjam, slēdzam darījumus, tad, kā teikt, tam apakšā ir kaut kādas šīs te darbības, ja, ko mēs tātad vēlamies remontēt un par kādu naudiņu, tad jā, šīs te darbības arī dzīvojamās mājas pārvaldīšanas likums nosauc, ir uzskaitījums likumā, kopumā viņas iedala obligāta veicamās darbības citas, un šis te obligāto veicamā darbība uzskaitījums arī šeit nav norādīts, jūs varat ar viņu atsevišķi iepazīties likumā, bet mēs paskatīsimies par vienu no obligātajām darbībām, proti plānošana. Likums pasaka to, ka tā ir pārvaldīšana darba plānošanā, nosakot tātad konkrētus pasākumus, bet, protams, paralēli ir jāskatās budžets, jo nu, tas ietekmēs to, ko mēs varam šogad, ko mēs varam nākamgad vai ko mēs varam vēl pēc kāda laika un cik mums būtu tam nepieciešama nauda, cik būtu jāsāk uzkrāt. Un, protams, finanšu uzskaita, lai mēs zinām, kas jau ir iztērēts, kas ir pa iepriekšējā periodu uzkrāts, lai mēs varam tad tos nākamos periodus plānot. Šeit varu atgādināt, ka lielai daļai māju, protams, šobrīd oktobrī ir tieši pieejami pārvaldnieka sagatavotie darba plāni, un tad pie reizes, kā teikt, atgādinu, kad meklējiet tos, iepazīstieties, jo jūs, kā dzīvokļa īpašnieki, protams, varat mainīt šo te vainu darba prioritāti, varbūt arī varat jautāt par izmaksām, varbūt ir iespējas kaut kā samazināt vai mainīt prioritātes, tā kā šī arī ir iespēja iesaistīties pārvaldīšanai, tīpaši šajā brīdī vēl nākamā gada plāns tā tad nav spēkā, un līdz šī gada beigām tad jums ir iespēja iesaistīties un lemt par to, kā tad būtu jādara nākamos gadus ar plānotiem darbiem. Šeit tad jāuzsver tātad par budžetu, kā es norādīju, tātad tas ir, tā ir tāda paralēla lieta, no kā ir tad viss atkarīgs, un likums tad pasaka, jā, ka tātad ir pienākums nodrošināt šo tā finansējumu, pirmkārt ir pateikts pārvaldniekam, kad dzīvokļa īpašnieki nodrošina šo tā finansējumu, ka tas ir pienākums, un otrkārt, kad pārvaldniekam ir tā kā tiesības pieprasīt šo tā nodrošinājumu. Un šeit, protams, tad loģiski, ka, ja mēs kādam kaut ko uzdodam darīt, šeit ir pieminēts pārvaldnieks, bet salīdzinot ar jebkādu citu situāciju, ja mēs kādam lūdzam kaut ko izdarīt, kaut ko saremontēt, protams, visi materiāli, nu, tas darbs maksā kaut kādu naudiņu un ir jāparedz, ka par to būs tā kā jāmaksā. Tāpēc šeit es uzsveru šo te. Un tā tad, jā, visa tā plānošana, finansējums, tas tā tad nozīmē lēmumu pieņemšanu, lai tas viss varētu notikt, lai tiktu uzkrāta nauda, lai tiktu veikti kādi plāni un pirmkārt jau pieņemti plāni. Bet tad, kad mēs runājam par lēmumu pieņemšanu, ir svarīgi tā kā saprast vēl vienu terminu dzīvokļa īpašnieku kopība, jo dzīvokļa īpašuma likums tātad paredz šādu te terminu, jo, kā iepriekš teicu, ir dzīvokļa īpašnieki tātad daudzskaitlīgi, ko var apzīmēt kā dzīvojamās mājas īpašnieku vienskaitlī, bet tad, kad lēmumu pieņem, tad šo te dzīvokļa īpašnieku kopskaitu, tā teikt, apzīmē šāds termins kopība. Ko likums mums pasaka? Ka tā ir pārvaldes institūcija mājā, un tajā ir visi īpašnieki konkrētās mājas, un šeit ir būtiski tad uzsvērt, kad likums jau pasaka, ka šāda kopība ir, viņa vienmēr ir, un kad vienmēr tajā ir visi šie te dzīvojamās mājas īpašnieki. Nav nekas speciāli jāreģistrē, jādibina vai kaut kā jāpiesakās. Tā kopība ir tā tad ar likumu noteikta. Šeit arī tā tad tiesu prakse, kas arī skaidro un uzsver to, ka jā, kā jūs kļūstat par dzīvokļa īpašnieku, tā jūs kļūstat arī par kopības tādu kā biedru, un līdz ar to arī jāsaprot, kad jautājumi, kas ir pa kopīšanu daļu, jūs nevarat īsti uzstāties pret trešām personām viens pats, bet jums tā kā ir jāvienojas
kopīgi ar dzīvokļu īpašniekiem, un ar viņiem jāuzstājas, jābūt piemēram kā līguma pusē tieši kopībai. Protams, ir izņēmums, ja, piemēram, jūs esat mājas vecākais, jums kopība ar konkrētu tātad lēmumu ar pilnvarojumu ir nodavusi kādu varbūt darbību izdarīt, bet tas būs arī kopības vārdā. Par lēmu pieņemšanas kārtību, tātad lēmums pieņem dzīvokļu īpašuma likumā noteiktajā kārtībā, un kas svarīgi atcerēties, jo dažkārt varbūt sajauc kaut kādā situācijā aizmirst, kad tātad viens ir, ka kopība var pieņemt tik vienu lēmumu, ja arī viņa varbūt ir nodavusi kaut kāds lēmums lemt pārvaldniekam, viņa jebkurā brīdī var iesaistīties un arī lemt par jebkādu jautājumu. Otrs ir tas, ka, protams, var iesaistīties tikai par tādiem lēmumiem, kas ir tieši par dzīvojas mājas kopības un esošo daļu. To ir tā kā vērts tā kā atcerēties un nošķirt un nelemt par kaut kādām citām lietām, kas nav kopības kompetencē. Un nākamais arī, kas ir svarīgi atcerēties, kad, ja jūs kādu pilnvarojat, kad ir jautājumi, kurus var izskatīt tikai dzīvokļu īpašnieku kopība, bet tā ir 16. Panta otrā daļa dzīvokļu īpašuma likumā, to dar vienmēr atcerēties, kad tātad tie jautājumi jāizskata tikai jums, un jūs nevarat to uzdot pārvaldniekam lemt, bet tur ir pietiekami daudz neminētu jautājumu, kurus tad jūs varat nopilnvarot citam lemt. Papildus tam uzskaitījumam, ko tikai kopība lemj, jo tā tad var papildināt kopībā, pasakot, ka, piemēram, viņi grib saglabāt šādu lēmu, kaut arī likums, piemēram, pieļauj, ka viņi nodod citam lemt, bet kopība var pateikt, ka nē, mēs ne pie kādiem apstākļiem nevēlamies, lai varbūt to kāds cits lemj un var uzsvērt, teiksim tā, ka to izlemta tikai kopība. Par veidiem tā tad kopības lēmums pieņem tātad kopsapulces veidā. Šobrīd varbūt jā, pie esošās situācijas tas ir diezgan ierobežoti, varbūt tāda maza māja, kur ir iespējams šo te personu ierobežojumu skaitu nepārkāpt, tad tie var organizēt kopsapulci, bet tātad populārāk varbūt būs aptaujas veidā lēma pieņemšana arī tām mājām, kuras ir kopskaitā ar daudziem dzīvokļu īpašniekiem. Un aptaujas veidā Jā, tā tad var arī elektroniski, ja ir elektroniskais paraksts un ja šāda aptauja tiek organizēta, kā aicinu atcerēties, ka varbūt ir jānoformē gan papīrā veidlapa, gan elektroniski, nu, jāpārunā iespēja, teiksim, šo te balsošanu, balsi nodot abos veidos. Citādi savstarpēji vienojoties, tas ir retāks gadījums, jo tur tā tad nav kaut kāda likumā noteikta kārtība, kaut kādi konkrēti nosacījumi. Šeit tā tad galvenais ir tas, ka ja visi nobalso par, tad šādai te procesuālai pusei tā kā nepievērš tik būtisku nozīmi, jo visi nobalsojuši par. Ko būtiski atcerēties? Visiem šiem te lēmumiem viso šajos veidos ir vienāds juridisks spēks. Un Jā, tā tad aptauja nebūs gluži vienkārši aptaujāšana par to, ko jūs domājat, bet tiešām tādā veidā pieņem lēmumu un jūs tiešām balsojat un pieņemat tikpat vienāda spēka lēmumu kā kopspulcē. Un šeit arī tā tad vēl aspekts par to, ka kopība var noteikt, kuri jautājumi izlēmjam tikai kopspulcē. Protams, šobrīd vīrusu laikā jāsaprot, ka, protams, jums varbūt kaut kāda lēmumi tāda būs jāmaina, šo te lēmu pieņemšanas kārtību, tomēr pārējot, piemēram, uz aptaujas veidu, ja jums nav iespēja, piemēram, kopsapulcē to izlemt, bet tas lēmums ir jāpieņem. Dzīvās mājas pārvaldnieks, tātad viens no lēmumiem, kas šobrīd šajā webinārā tiek pieminēts, ir tātad par pilnvaroto personu, tātad tā var, tas būtu tā kā pārvaldnieks, kurš tieši par pārvaldīšanas jautājumiem lēmtu un rīkotos. Pārvaldnieks tātad vispārīgi no likuma var būt pilngadīga un rīcīgspējīga fiziska vai juridiska persona, tad, kad jūs esat izvēlējušies kādu šīta formu. Galvenais ir atcerēties, kad ar šo te personu ir jāslēdz pārvaldīšanas līgums. Tas ir pamatu pamats, sīkāka par kvalifikācijas prasībām, atkarībā no tā, cik liela ir māja, var skatīt dzīvo māju pārvaldīšanas likuma 13. Pantā. No tiesa prakses tātad uzsverot par to, ka galvenais tātad ir būtiski izstrādāt šo te pārvaldīšanas līgumu,
atrunāt tur tieši pilnvarojumu apjomu, vai jūs uzdodat visus mājas pārvaldīšanas uzdevumus, ko, piemēram, likums uzskaita, vai jūs tikai atsevišķus uzdevumus uzdodat, un kādā apmērā, kāda būs kārtība, kādi būs termiņi, kāda būs maksāšanas kārtība. Ir ļoti daudz jautājumu, kas būtu jāatrunā līgumā, jo strīdus gadījumā tātad būs jautājums, kas tad jums ir pateikts pārvaldīšanas līgumā. Tā. Vēl no tiesa prakses tātad uzsverot par to, kad līgums slēdz, pārvaldīšanas līgums slēdz kopība, jo šeit dažkārt ir jautājumi par to, kad dzīvokļa īpašnieks uzskata, ka viņš nenoslēdzot līgumu un pārvaldīšanas, ka viņam nav īsti tā kā saistības ar pārvaldnieku vai kopību, bet tā gluži nav. Tātad kopība vienmēr ir līguma puse, un lai vai kā tehniski jūs noslēdzat to līgumu, tas var būt viens eksemplārs, kuru parakst visi dzīvokļa īpašnieki. Tie var būt vairāk eksemplāri, proti katram dzīvokļa īpašniekam atsevišķi, un viņi to paraksta, vai, piemēram, tā var būt kopības pilnvarota persona vai vairākas pilnvarotas personas, kuras paraksta, jebkurā gadījumā šis līgums ir saistošs pilnīgi katram dzīvokļa īpašniekam, arī kurš varbūt mājā ir ienācis jauns, ja nomainoties ar dzīvokļa īpašniekam, tad arī viņam tas līgums būs saistošs. Šodien arī mans uzdevums ir uzsvērt par biedrību, tā kā jums tika norādīts, ka ir tātad svarīgi, lai, piemēram, pārvaldnieks vai pilnvarotā persona ir tieši juridiska persona, tad viens no veidiem ir dibināta biedrību. Un šeit ir svarīgi saprast, kad dažkārt ir strīdi, dēļ tā, ka varbūt kopība, ko es iepriekš skaidroju, ka tā sastāvā ir visi dzīvokļa īpašnieki, un viņi varbūt izlem dibināt biedrību, kurā arī būs visi dzīvokļa īpašnieki. Un tad sanāk tā, ka šīs personas abās pusēs tā kā sakrīt īpašas tātad sākumā, jo ar laiku tie dzīvokļa īpašnieki var mainīties, un ja kopība sanāk ir tā, kurā ir aktuālie dzīvokļa īpašnieki, tad biedrībā ir tie, kuri tad arī tur ir iestājušies. Viņi varbūt nelīdz ar kā teikt, dzīvokļa pārdošanu arī izstājas no biedrības, piemēram. Un šeit tātad jāties praksa uzsver to, ka viens ir, kad nepietiek ar šo tā lēmumu, būtu jābūt šim tā pārvaldīšanas līgumam. Un otrkārt, tā kā nošķirt to, ka tiešām kopība ir uz likuma pamata un kopība ir savi jautājumi, ko viņi nevar nodot kādam citam, tad arī biedrība nekādā brīdī neiestājas kopības vietā un nevar kopības vietā, piemēram, lemt par dzīvojamās mājas pārvaldnieku. Un otra lieta, tā tad arī jums jau minēja, ka biedrība varētu būt pilnvarotā persona, viņa var nebūt pārvaldnieks, un šeit tad ir svarīgi saprast, ar kādu mērķi jūs dibināt biedrību un kādu tieši pilnvarojumu viņai jūs tā kā dodat. Vai, ja jūs slēdzat ar viņu dzīvojamās mājas pārvaldīšanas līgumu, tas nozīmē, tātad biedrība veiks dzīvojamās mājas pārvaldīšanu un varbūt reizē būs pārstāvis. Bet otrs variants ir, kad biedrība tiek tātad pilnvarota līdzīgi, piemēram, varbūt daudziem saprotamāk ir mājas vecākais, tad biedrība šajā gadījumā būs nevis fiziska persona, bet juridiska persona, bet veiks līdzīgas funkcijas, kā mājas vecākais, proti būs tāda koordinējošā persona arī starp dažādām iestādēm banku, un tas tad, jā, ir tas otrs veids, un tad atliek izvēlēties, kur, un tad jums vēlāk arī tieši stāstīs par to, kā nodibināt reģistrēt biedrību. Tas tad no manas puses arī viss. Paldies!